Sveicināti! Es esmu priecīgs redzēt jūs Bāveres čempionātā individuāli, Rīgas individuāli čempionātā. Nu, pastāstiet lūdzu par jūsu sasniegumam šajā turnīra šodien. Nu, piemēram, es varu teikt tā godīgi, neesmu nekad tik daudz reizes uzvarējusi. Man tas bija pārsteigums, un es biju ļoti priecīga. Arī par to, ja es nedabūju kādu no trīniekiem, bet es esmu biju vislabākā meitene savā grupā. Labi, tev ir mērķis vienkārši nākamā turnīra ieņemt kaut kādu godalgotu vietu, saņemt ne tik? Jā, tā ir man mērķis, lai dabūt kādu godalgo vietu, un pats lielākais mērķis ir tikt uz Eiropas čempionātu. Poši, man patīk metnieciski cilvēki, metnieciski spēlētāji, bet es tevi zinu, bet pārējiem mūsu skatītāji nezinu, tad varbūt tu nu, drusciņi par sevi izstāstīs. Mani sauc Renāta Kalniņa, man ir 11 gadi, es jau mērnu spēlēju 3 gadus Dambrti, un viņa ļoti interesanta, un man pašai patīk ļoti sports un māksla. Tu nodarbojies ne tikai, cik es saprotu, ar Dambrete, bet tev ir vispusīgas intereses, jā? Un kas tev vēl patīk? Nu, kā es pieminēju māsli, jo es eju arī māslas skolā. Es eju gan korī, gan jaunsardzē, un dejās. Mums ir klasika, mums ir katru dienu jāsporto. Labi, tad es iedošu arī vārdu tavai kolēgai, es skatos, ka viņi ļoti vēlās arī piebiedroties pie mums un lūdzu izstāsti par taviem sasniegumiem šajā turnīrā un par sevi. Man bija pirmā vieta pirmo reizi un es esmu ļoti priecīga, bet es vēl dabūju kaut kādu pirmo vietu bandāzi turnīrā, bet kāds... Laikam ar trešo vietu aizlidās mājās ar pirmās vietas medaļu, tad es dabūju trešās vietas medaļu. Un es esmu ļoti priecīga, ka es šeit varēju piedalīties un ka es uzvarēju tik daudz. Kā tu domā, nu, grūtāk spēlēt ar meitenēm vai ar puišiem? Vai nav atšķirība? Es domāju, bišķi ar puišiem ir grūtāk. Kāpēc? Tāpēc, ka nu, viņi ir... Nu, viņi vairāk mācās dažreiz tā var būt. Un tas, ka ar meitenēm... Meitenes ir daudz pazīstamas, bet puiši nav tik daudz pazīstami. Kā tevi sauc, es tevi arī zinu, bet mūsu skatītāji droši vien nezinu. Anna Iežilinska. Paldies. Renāta, man ir jautājums arī... Nu, iziet no secinājuma, Anija secinājuma, ka ar puišiem grūtāk spēlēt. Tā tiešām ir, ka puiši nu, spēlē ciešāk vai akurātāk? Ir tā, ja tā godiņa, man vienmēr ir puišiem bijis grūtāk spēlēt. Manas domas ir tādas, ka vienkārši tāpēc, ka viņiem ir mazliet atšķirīgāki un viņiem varbūt arī ir domas savādākas nekā meitenēm. Bet no otras puses ir tā, ka cik ilgi trenējas, ja tā ņem, tad varbūt visdrīzāk jau ir vienādi, vienkārši cik viņš ilgi jau trenējas, un vai viņš pievērš tik ļoti uzmanību tam. Man liekas, ka puiši vairāk, ka viņi neuzmanīgi, meitenes, to viņi skatās uz visu pozīciju. Tā ir tā, tie, kur ir mazā, man pēc manām domām, tie, kur ir, var teikt, kādus divus, vienu gadu spēlējuši, Dambrit, ka tie ir vienkārši viņiem ha-ha-hi-hi un visādi jociņi un runā spēles laikā, bet tie, kuri jau ir vairāk, pa diviem gadiem viņi ir nopietni, viņiem jau ir mērķis savs. Un ja ir mērķis, tad viņi vairīgāk ir. Es vienmēr jautāju tā, no kā Dambrit, no kā viņi atšķirās no citiem sporta veidiem, ar ko viņi atšķirās un kā viņus varēja nu, sareklamēt tā? Piemēram, sareklamēt varētu, ka tas ir sports. Jo, piemēram, man skolā es dabūju laurētu, tas nozīmē, ka skolā tā kā lapojas par to, kad, un tas ir tikai piesaistīts pie sporta.
kas atšķirās sports, ir, kad jāskrien viss samlīdzīgi, bet dambrata ir, kad sēž, kad ir prātams sports. Mm. Kā tu domā, fiziska izturība ir jābūt dambratistam? Jā, jo ir jābūt pacietībai. Mm. Tad es uzdošu jautājumu Anni. Anni, nu, tu sporto katru dienu, cik es saprotu, ja dambratistam jābūt labai formai, tad tu agri celās, izdari kaut kādas sportiskas vingrinājumas un tikai pēc tam seš pie pozīcijām meklē risinājumu. Tā? Bet tu vispār sportā? Jā, man pirmdienās un ceturtdienās ir skolā sports. Un es varbūt parīt tieši ar mammu astoņas, laikam, sportot uz 25. vidusskolu varbūt. Mm. Ar ko tev patīk dambrēt? Man patīk tas, ka var risināt pozīcijas. Nu, ir interesanti, ka vienkārši tā kā stāv kauliņi, vienkārši jāsēž un jāskatās. Un man arī patīk tas, ka, nu, ka es piedalos visādos turnīros un tad es varu dabūt medaļas. Mm. Kādas tavas izjūtas, kad tu saņēmi kaut kādu balvu vai tu esi uzvarējuši kādu stipru pretinieku? Priecīgas. Priecīgas? Nebija tā, ka pēc zaudējuma tu raudājā, aizgāja un izdomēja, ne, viss, es nespēlēšu vairs dambrita. Nē. Mm. Renāta, kāds tev izjūtas, kad tu uzvaro tagad, šodien? Piemēram, es jūtos ļoti laimīgi, es lepojos ar sevīm, kad es nepadevos, arī es kādreiz zaudēju. Un ja es kādreiz zaudēju, es vienkārši nepatodos. Man, es kādreiz, jā, man bija tā, kad es kā zaudēju, man negāja baigi labi beigās, ja man nebija baigi labais noskaņojums, bet tad, tagad esmu iemācījusies, kad, ja arī es zaudēju, vienkārši jādomā labas domas un jādomā, es nākošreiz uzvarēšu, man tā zauda neko neizdarīs. Ot mums ir turnīri un pagājuši reizi es jautāju lielu, Ārdi Maski, ar ko viņš, kāpēc viņš izvēlās tieši Albatros vai Vāveras turnijas, un kāpēc tieši jūs braucāt pie mums spēlēt un šeit cīnieties par medaļu? Nu, manas domas ir tāds, ka, ja tu piedalies sacensībās, tu vismaz uzzini, kā, piemēram, cits spēlē, un arī tu pats nācies no savām kļūdām un no citām kļūdām, jo, ja tev skolotājs ir tajās sacensībās līdz, viņš tev pasaka. Un tas ir īstenībā ļoti interesanti spēlēs arī ar citiem, ja tu to nezini. Mm. Un tev, cik es saprotu, ir tava mērķis iekļūt Eiropas un pasaules čempionātam, varbūt arī tur pacinieties par medaļām. Es skatos, vat, Anni un tu, kā tu domā, kurš ir spēcīgs, Anni vai tu? Tas ir jāskatās pēc tā, cik ilgi ir spēlē, un dažreiz ir tā, ka arī dēļ vecuma ir kāds stiprāks un kāds nav tik stiprs, jo katram vecumam acīs smadzenes savādāk, nekā, jo, piemēram, mazāks bērns un pieaugušais būs, protams, pieaugušais būs stiprāks, tāpēc, ka viņš vairāk zinās daudz ko, bet mazais tikai vēl mācīsies. Un nevar jau noteikt īsti, jo arī lielais var nokļūtīties kaut kad. Mm. Tad, Anni, tu piekrīt, ka meistarība viņa atkarība no vecuma. Un ja cilvēks ir vecāks, tad viņš labi spēlē gan dambrete, gan šahu. Nē, dažreiz ir būtu tā, ka viņš ir tikai pirms gada ir sācis spēlēt dambreti. Arī tā dažreiz var būt, ka viņš tikai pirms gada ir sācis spēlēt dambreti, un tad sanāk, ka mazais ir stiprāks, ja viņš ir spēlējis vairāk nekā gadu. Kā jūs domājat, nu, no kā tiešām ir atkarīgs, lai tu tik pie uzvaras vai ne, pēc uzvaras vai ne? Ir godīgi, ir jādomā labas domas, sev jāpasaka pie sevīm, kad es to varu. Un, protams, ir jātrenējis ļoti, jo, ja netrenēsies, tu nezinās un tu var uzkrist uz kādām kombinācijām. Un, jo, piemēram, ja tu spēlējies, esi divus gadus un pretinieks kādus tikai vienu gadu, viņš var arī tev uzvarēt, ja tu neesi vispār centies, ja tu sliktā noskaņojumā, neesi mācījies. Tā skatos tagad,
Jūs esat tik no, nenopietnas, jūs smaidāt, jūs esat skaistās, bet arpus turnīra jūs arī paliekat nenopietnas, smaidīgāk, vai jūs paliekat tādas nopietnas un kārtīgās? Un... Nu, es reiz nemāku pateikt par to, jo, jo kā kur reiz, ja piemēram, kā man rītā, mēs rītā ar draudzenēm sportosim, Un es visāk gan domāju, vispirms es nedomāju sacensībās par kaut ko citu, bet pēc sacensībām, ja es kaut ko dabūju, es jūtos ļoti priecīga un atbrīvot, bet es tik un tā domāju par, par nākamo dienu. Un tu esi pozitīva? Jā. Anē, tu esi pozitīva? Jā. Labi, cik es saprotu, jūs varētu tagad apspēlēt savus vecākus, gan arī savus vienaudžus un tik pie uzvaras, bet... Man interesē, nu, gandrīz pēdējais jautājums, ko jūs darāt, kad jūs nespēlēt turnīrs un kāds jums interesē? Varbūt televīzos, varbūt datorspēles, varbūt ir vēl kaut kāds? Nu, man tas, piemēram, nekas īsti nestājas, tas man, piemēram, vienkārši, ja es ieraugu kaut ko nepabeigt mājasdarbu, es vienkārši pabeidu mājasdarbu. Es saprotu, ka es nāsmu... izdarījis kādu lietu, es to izdaru, bet ja ir viss izdarīts, es vienkārši atpūšos. Es tā īsti neizskatos visu laiku televizoru, jeb telefonu, jeb datoru, jo tas nav manās interesēs īstenībā. Es vai neju ar draugiem ārā, jeb sarkstos, un arī dažreiz palīdz mājasdarbus izpildīt. Anē, un ko tu dar? Nu, man interesētu iet, ja ir brīvs laiks, es iet uz kaut kādam, nu, tā kā istabā, kur iestāt, un tā kaut kas jāatrod, un tā, lai tu var tikt ārā no istabas. Un man arī interesē tas, ka es varu iet, piemēram, uz ansambli dziedāt, man patīk. Nu, labi, tad novēlēt, ka kaut ko mūsu skatītājiem un aicināt. Viņus varbūt spēlē ar dambreti. Es piemēram novēlu to, kad lai visiem ir jauks dienas un kad var pamēģināt dambretu spēlēt. Tu ļoti interesēs, piemēram, kā man bija man pirmo reizi, man iemācīja spēlēt, man ļoti iepatikās. Un es spēlēju ar mammu un tad sapratu, ka man tas ļoti patīk. Un tad mēs meklēju dambretu pulciņas. Un īstenībā tas nav nemaz tik ļoti grūti. Anē, un tu ko novēli mūsu skatītā? Es novēlu, ja dambretistiem ir īpaši, lai cītīgi trenējās un lai, lai iemācās daudz ko no savām kļūdām un lai uzver kādā turnīrā. Bet tie, kas nespēlē dambreti, es gribētu, lai viņi sāk spēlēt dambreti. Paldies, es jums novēlu turpināt spēlēt, turpināt... Likt sev kaut kādus mērkus, vieniem godalgot svietas un, protams, dambretu uzvarēt ne tik nevienu turnīru, dažos turnīrus un gadiem, uz ilgiem gadiem. Atā! Atā!